Eiropas parlaments, protams, nav tik glamūrīga vieta kā Kannu kinofestivāls, kur Gints Zilbalodis nesen pabijis ar savu filmu Straume. Tomēr sarkano paklāju atradām arī šeit, un pamatoti. Latvijas filmas nekad nav bijušas izvirzītas uz šo Eiropas parlamenta un Eiropas kinoakadēmijas balvu. Un nominācija vien nozīmē, ka filma tiks izrādīta kinoteātros visās Eiropas valstīs un daudzos seansos. Un šī ir tāda pieredzes filma, kur ir tā kā, varbūt kaut kas tuvāk mūzikai, nevis kaut kā, nezinu, teātrim. Jo nu, šī ir tāda emociju stāsts, kas ir tā kā jāpiedzīvo un tā kā jāizjūt. Un, man liekas, ka tā pieredze pat ir svarīgāka par to pašu nozīmi. Šo stāstu jau sāku veidot, kad es pats gāju vidusskolā, jau pirms 15 gadiem laikam. Un tad man bija šāds kaķis līdzīgs. Gints arī smēja, ka filmas animatori ir bijuši vienīgie cilvēki pasaulē, kuriem maksāts par to, lai viņi YouTube skatītos kaķu video, lai varētu precīzi attēlot dzīvnieku kustības. Filma tapusi 5 gadu garumā, tā ir Latvijas, Francijas un Beļģijas kopražojums, un tajā ieguldīti apmēram 3,5 miljoni eiro. Eiropas līmenī tā skaitās maza budžeta filma. Straume tiešām ir tāds sen gaidīts brīnums, kas ir noticis ar Latvijas kinematogrāfiju. Straume nav vienīgā filma, kas ir guvusi starptautisku atzinību, bet Straume ir sasniegusi mazliet vairāk, tāpēc, ka šīs filmas spēja uzrunāt te universālā auditorija. Filmai nav dialogu, ir tikai skaņa, filma nav jātulko, dzīvnieku valodu saprot visur, un animācija, jebkurā gadījumā ir viskonvertējamākais kino veids. Es šobrīd ceļoju pa visādiem festivāliem visā pasaulē. Un brīvos brīžos cenšos arī rakstīt nākošo filmu. Jo nu, vispār tā ir laba iespēja, ka tu esi izolēts kaut kādā hotelī, un tad vairs nav nekas, kas novērš uzmanību, un tu var koncentrēties radoši. Un šobrīd rakstu jaunu animācijas filmu, jaunu scenāriju. Tā būs atkal noteikti kādu 5 gadu, kamēr filma būs pabeigta. Ilze Nagla, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija no Strasbūras, Francijā.